Labdien, cienījamie skatītāji! Es ceru, ka jūs pamanījāt, cik interesants adījums man šodien ir mugurā. Un domāju, ka nojaušat, kas ir mans šodienas studijas viesis. Jā, protams, tā ir CIA Inelin, komercdirektora Inesa Sproģi. Labdien! Labdien! Un, protams, ka šodien runāsim par adījumiem, jo arī mūsu galds ir bagātīgi noklāts ar ļoti interesantām un skaistām dzijām. Kas ir jauns šobrīd? Kādas jaunās tendences rokdarbos? Visā pasaulē ir jaunas tendences, un tas ir interjers. Rokdarbi aiziet tālāk. Mēs adam vairs ne tikai tērpu, bet mēs adam arī interjeru priekšmetus. Visos vadošajos dizaina žurnālos šobrīd ir adītas spilveni, adītas segas, apadītas vāzes un apadītas lampas. Un šeit tas varbūt ir pat daudz vienkāršāk, jo nelielu spilventiņu katrs, kas māk adīt, var uzadīt. Un šeit var izpausties jebkura fantāzija. Es domāju, ka skatītāji noteikti ir ļoti izslāpuši pēc tā, ko jūs ierasti viņiem piedāvājat mūsu raidījumos, un tā ir tāda brīnišķīga modes skati. Šeit jūs redzat tādus apģērbu gabalus, kas ir piemēroti gan telpām, gan šiem laikapstākļiem, kad no rīta nezinām, kāds būs vakarā, un vakarā nezinām, kāds būs no rīta laiks. Mēs šīs šalis varam izlietot kā cepures, kā galvas segas, un arī telpās paliekot, ja ir vēsi, lietojam kā apmetni. Bērniem pončo ir tas apģērba gabals, kas ļauj brīvi kustēties, ir ļoti labs no termoregulācijas viedokļa, jo šajā tērpā bērnam nebūs ne karsti, ne augsti. Vienmēr vēsā laikā ir labāk uzvilkt divus plānus apģērba gabalus nekā vienu biezu, jo bet džemperus velkot vienu virs otra varbūt nav īpaši ērti. Tad mēs savienojam divus diegus un radam ar šiem diviem diegiem it kā divu apģērba gabalu efektu. Kazlēnu mohēru pievienojot jebkurai citai dzijai, siltuma efekts ir dubults. Protams, šalis kā aksesuāri, un šobrīd šalis tiek daudz valkātas arī telpās, ne tikai uz ielas. Klasiskais adījums, pīns dažādos savienojumos un dažādās kombinācijās. Ļoti slaidām metinēm, ļoti skaisti, vai veidot visu džemperi tikai pīņu rakstā. Jo pīņu raksts, protams, patērē ļoti daudz materiāla, un, var teikt, arī ir ļoti ietilpīgs. Nu, protams, mazām meitenēm patīk šie košie krāšņie tērpi. Un šeit ir dzija, ko sauc par zālīti, bet apvienojumā ar volānu dziju, ko jūs pazīstat kā dziju, ko lieto šalēm, arī veidojas svētku tērps. Protams, kleitas, džemperkleitas un šogad ļoti moderna detaļa bija kabatas, uzsvars tieši uz kabatām. Tās ir gan ērtības, gan dekoratīvs elements. Šajā tērpā ir atkal apvienojums tīra vilna kopā ar kazlēnu mohēru. Bērniem arī izmantojam šīs mīkstās maigās dzijas, bet nelietojam kazlēnu mohēru. Tajā vietā varam lietot tīro merinos vilnu vai kašmīru. Bikses ar lencēm ir ļoti ērts apģērba gabals. Šī ir jaunā dzija lenpura, kas ir izmantota gan meitenes, gan zēna apģērbā. Un tas ir materiāls, kas tiek veidots no celulozes, no dabiskas izēvielas. Ļoti, ļoti apstrādājot, tiek iegūta šķiedra tāda kā kokvilna. Arī izjūtas ir kā kokvilnā, maiga, mīksta, nekodīga, elpojoša. Jau labu laiku aktuāls ir šīs vestes. Pievērsiet uzmanību apkaklei, jo tas ir tāds elements, ar ko parasti var izspēlēt dažādus dizaina paņēmienus. Šeit ir mašīna adījums adīts ar perfokarti un šī dzīve, kas maina toni. Līdz ar to veidojas ļoti interesants raksts. Nu, mēs jau it kā jūtam, ka sintētiskās dzijas nav gluži tik siltas kā dabīgās, bet kādēļ tā ir? Sintētisku dziju ražojot, pavadiens ir gluts. Nu, tas ir tā kā tāds plastmasas stabiņš. Savukārt, dabiskie materiāli tajos apgabalos, kur ir ļoti krasas temperatūras svārstības, kalnos,
kur temperatūra mainās 30-40 grādu robežās vienas dienas laikā, izveidojas speciāls šis matiņš dzīvniekam, kas aizsargā no siltuma zuduma ķermeni. Un šis matiņš ir ar zvīņām. Starp zvīņām ir gaiss, ir taukvielas, ir savs mikroklimats. Un līdz ar to arī cilvēks, lietojot šo apģērbu, saglabāts tiek ķermeņa siltums. Kad mēs vērojām modes skati, tad tie modeļi tiešām likās visai sarežģīti. Un varbūt, kur katra sieviete arī nav spējīga kaut ko tādu darināt. Vai jums ir kādas idejas, kā var atsvaidzināt jau tādu ierastu tērpu? Ierastu tērpu vajadzētu atsvaidzināt tieši tajās detaļās, kas ātrāk novalkājas, tās ir aprocis un apkaklis. Un šeit mēs iesakam modernās volāndzīs, kas ir šobrīd apmēram 4-5 variantos. Kaut vai uzliekot šalīt, vecais tērps tiek it kā atjaunots. Protams, arī adīt ar rupjām dzijām, kā jūsu vēste kā šobrīd, gadījumā. Ar lielām 10. Numura adatām, tas ir ātrs darbs. Tādēļ tiek radītas arvien vairāk tādas siltam laikam rupjas, bet vieglas dzijas, jo katra rupja dzija nes arī zinām svaru. Es visu laiku skatos uz šo interesanto objektu, ko jūs esat te paņēmusi līdz, un es domāju, ko jūs ar to gatavojaties darīt. Šī jaunā rokdarbu novirze filcēšana kļūst ļoti populāra un var iegūt ļoti interesantas lietas. Filcējumās dzijas labāk, ja tās ir lielākos fasējumos, kas ļauj veidot dažādus objektus. Saliekot krāsas, sapludinot krāsas, izveidojot jau gatavu motīvu no šīs dzijas, vai arī veidojot šo motīvu pēc tam ar šķēru palīdzību, un izmantojam šādu aparātu. Un izmantojam kādu saimniecības birsti, tas ir pamats, un šādā veidā mēs izveidojam to, kad saķerās šīs šķiedras un veidojās izvēlētais motīvs. Bet jūs jau pieminējāties redzījuma sākumā par to, ka var veidot dažādus spilvenus, lai interjeru atdzīvinātu. Nu, mums šeit arī uz galda ir spilventiņš. Varbūt pastāstiet mazliet vairāk par šiem priekšmetiem. Nu, ar 15. Numura adatām ļoti ātri mēs uzvedam no šīs pašas jēldzīs spilvenu, vai no vienas, vai no abām pusēm. Varam, protams, arī variet ar toņiem un varam adīt rakstā. Spilvens var būt gan sintētisks, gan dabisks materiāls. Protams, ja mēs lietosim šo spilvenu uz dīvānu ikdienā, tad labāk, lai tas būtu dabisks materiāls. Jo mēs jau šobrīd augstajā laikā piedzīvojām tādu lietu kā elektrizēšanos. Un noteikti, ja apģērbā būs kaut kas sintētisks un spilvens būs sintētisks, tad dzirkstpils šķīdīs. Varbūt labāk ir tomēr lietot šos dabiskos materiālus. Bet vai viņš nesavēlsies lietojot? Praktiski, kamēr nav mazgāts, ja, dzijā ir sava lanolīna daļa vilnā, kas pasargā no velšanās. Parasti mēs ar nepareizu mazgāšanu izdarām to, kad apģērba gabals vai arī kāds cits audums sāk savelties. Man liekas, mums noteikti ir jāatgādina skatītājiem, ka ar šampūnu ir jāmazgā dabīgās vilnas. Labāk ar šampūnu sausiem matiem, jo tas tik ļoti neatalkos arī šo dzīvnieku izcelsmes šķiedru. Jā, bet kādēļ īsti tas elektrizēšanās process notiek? Jūs ievērojāt tieši ļoti augstā laikā elektrizējā. Ja, un rodas jautājums, kāpēc tas tā ir. Augstā laikā pazūd ūdens. Ūdens pazūd no visiem materiāliem. Augstā laikā ļoti žūst, lai cik tas nebūtu arī dīvaini. Jo gaiss ir sausāks, jo vairāk elektrizējas. Un šai augstā laikā cieš arī cilvēkam mati. Tajā brīdī, ka jums mati elektrizējās, jūs zinat, ka viņi tiek žāvēti. Un cepuri vajag valkāt ziemā. Nevis tāpēc, ka ir augsti, bet arī tāpēc, lai pasargātu savus matus no bojāšanās. Nu, tagad atgriezīsimies pie modes skates. Šajā tērpā arī izmantotas ļoti daudz tehnoloģijas. Adīšana, tamborēšana, filcēšana, apstrāde ar volāndziju un arī mežģīne. Augšdaļa ir filcē. Filcē uz piegrieznes, saliekot dažādus diedziņus kopā un dažādus filcējumos materiālus.
Svārki no kazlēna mohērs uz odars, kas veido šo caurspīdīgo rakstu. Tamborējums vasarā – tā ir viena ļoti liela priekšrocība. Ja ir pasākums, uz kuru jādodas garāku ceļgabalu, ja tērps ir jāliek somā, tad vienīgais tas, kas nesaburzīsies, vienīgais, kas izskatīsies vienmēr labi, tas ir tamborēts vakartērps, kas arī siltā vasaras laikā no kokvilnas tamburdiega būs elpojošs. Un vēl viens vasaras tērps dakšas tehnikā. Tas ir sarežģīti. Ja viss pārējais ir daudz, daudz vienkāršāk, tad šis tērps ir sarežģīts. Tas ir, protams, varētu teikt, tērps gobelēns. Bet ļoti jauki ir nesāt šos kokvilnas motīvus uz dabiska materiāla odaras. Un kokvilna, protams, ir tas materiāls, kas vasarai kā neitrāls materiāls ļoti, ļoti patīkams. Un atkal tamborēti motīvi, atsevišķi satamborēti kopā. Un tērps vasarai ērts, elpojošs, dabisks kokvilnas materiāls. Bez kokvilnas materiāla ir arī šis jaunais materiāls, kas saucās lenpur. Un šis materiāls ir, sajūtas ir kā kokvilnā, bet izejviela ir celulozi. Bambus arī ir viens no vasaras materiāliem. Diemžēl bambusam ir tāds mīnus, ka bambus dzīs ir ļoti smagas, smagākas par kokvilnas dzijām. Nu tad dodiet mūsu skatītājām tagad padomus, kādas dzijas izvēlēties pavasara tērpiem. Protams, pavasarim un vasarai pirmā dzija ir kokvilna. Tā ir neitrāla un jebkuriem pavasara vasaras laika apstākļiem. Jaunais materiāls lenpurs, ļoti līdzīgs kokvilnai, dabisks, ekoloģisks materiāls. Mēs vasaras tērpiem lietojam arī viskozi. Viskozi gan ar spīdumu, gan arī bez spīduma. Viskozi ir vēsinošs materiāls, tas ir karstākiem laika apstākļiem. Un tamburdiegi. Tamburdiegi tā arī ir tīra Ēģiptes kokvilna. Un šie tamburdiegi ir arī adāmi, gan ar rokām, gan ar mašīnu. Tas ir reti, ka tamburdiegu var adīt, jo materiāls griežās, šos tamburdiegus varam arī adīt. Es nevaru nekādu iztikt bez kazlēna mohērs, jo kaut arī vasara, mūsu vasara ir tāda, ka tikai jūlijā nevajag siltu kaut ko vakaram. Ļoti plašā sortimentā mēs piedāvājam arī mašīnadītājiem mazajās 100 grams polītēs dažādus materiālus, sākot no viskozes dažāda rupjuma, kašmira, merinos vilnas jauktajām dzijām. Ir arī tādas lietas kā lins un kaņepes. Es ceru, ka jūs to visu arī pielietosit, bet vai jums varbūt ir kāds īpašs piedāvājums pavasara laikam? Kā vienmēr februārī būs divas lielās atlaižu dienas visos Adeles veikalos – 24. un 25. februārī. Cēsīs, Valmierā, Ventspilī, Liepājā, Rēzeknē, Daugavpilī un Rīgā, Mierielā un Ģertrūdes ielā. Gaidīsim jūs! Turpinājumā par to, kas nepieciešams jaunajām māmiņām. Es gaidu savu trešo bērniņu. Es perfektuma slimību izslimoju ar pirmo kārļoti daudzas mammas, kad es biju salasījusies visu, kā vajag, un darīju visu pēc grāmatas un visu pareizi. Un otrais bērniņš man bija tāds rūpju bērniņš, tā bija diezgan sarežģīta grūtniecība. Šī man ir laimīgā grūtniecība. Es savā dzīvē tik daudz krustu neesmu piedomājis, kā tieši šobrīd vēdot pirmo bērnu. Grūtniecības un zidīšanas laikā sievietei pieaug enerģijas patēriņš un vajadzība pēc vitamīniem. Galvenais mēs uzsveram, ka jālieto ne parastos vitamīnus, bet speciāli izstrādātus grūtnieču vitamīnus. Kalibrum preču zīme piedāvā divus vitamīnu kompleksus. Viens no tiem ir Kalibrum Baby Plan. Tas ir kompleks, kas satur tikai tos vitamīnus un minerālu vielas, kas ir vitāli svarīgi sievietes organismam grūtniecības plānošanas laikā un arī grūtniecības pirmajā trimestrī.
Otrais vitamīnu kompleksiņš ir Calibrum Mami. Un tas ir domāts grūtniecēm 2. un 3. trimestrī un arī māmiņam, kas zīda bērniņu. Calibrum vitamīni atšķirās no citiem ar to, ka viņi izstrādāti dažādiem grūtniecības periodiem. Vissvarīgākais patiešām ir folijas kāpne no pirmās dienas. Grūtniecas, kurām ir samazināts hemoglobīna līmenis, viņām ir ļoti svarīgs dzels. Mums nav saulīte, mums ir ļoti svarīgs bērna kaulu un zobemales attīstība, ir svarīgs kalcijs un D3 vitamīns. Lai bērniņam attīstītos normāli vairogdziedzers, ir vajadzīgs jods. Un te varbūt nelīdzēs tas jodizētais sāls, jo sāls ir mazāk jābūt uzturā grūtniecei, bet tiešām tie būs grūtnieču vitamīna jodu. Un šajā sabalansētajā formulā ir tās komponenti, kas ir nepieciešami, lai harmoniski attīstītos. Katra bērniņa orgānu sistēma un tas ir atbilstoši katram grūtniecības periodam. Un tagad par to, kā tikt vaļā no tāda nevēlama viesa kā saaugstēšanās. Ja klepus ir kļuvis nopietnāks, tad iesakām mukofluīdu. Pie situācijām, kad ir klepus ar pastiprinātu krēpu veidošanos, sinusīti, ko mēs saucam par iesnām, kā arī vidussaus iekaisums ar izdalījumu veidošanos. Darbīgā viela mukofluīdā ir N-acetilcisteīns, kas ir izgatavots no dabīgas aminoskābes cisteīna. Mukofluīds efektīvi šķīdina krēpas, kā rezultātā tiek veicināta atklapošana un klepus ātrāk pāriet. Preparāta lietošana ir vienkārša un to ir viegli atcerēties. Tablete var izšķīdināt brokastu tējā, glāzē ūdens, to var vienkārši norīt vai nosūkāt. Lietojums ir gan pieaugušajiem, gan arī bērniem. Dozācija ir atkarīga no pacienta vecuma, bet runājot par bērniem, arī no pacienta svara. Kontraindikācijas ir cilvēkiem ar hronisku kuņģu čaulu, kā arī, ja ir jūtība pret kādu no preparāta sastāvdaļām. Pirms preparāta lietošanas lūdzu izlasiet lietošanas instrukciju un konsultējieties ar ārstu vai farmaceitu.